Sveicināti! Un nesen es pabiju kojās un es gribētu izteikt savas domas par to vietiņu. Tātad šodien būs apskats uz kojām un kā tu vispār izdzīvot. Sāksim ar to, kā kojās vispār cilvēki nonāk pirmais, vai nu viņi mācās, vai nu viņi mācās. Nu, ļoti retos gadījumos sporta dēļ, bet nu tas ir izņēmums. Ja tu mācies, tad tu esi vai nu tehnikumā vai kādā universitātē. Tātad pirmais, ko tu redzi, kad atbrauc uz kojām, lielu māju, kur ir durvis, tu ej iekšā, pirmais, ko tu redzi, ir sargs savā būdā. Tu atnāc pie viņa labvakar, svarēt savu atslēdzību, palikt, viņš saka, pierādījumi, bļēģi. Tu ar viņu strīdies pusgadu, līdz viņš tev iedod to apdirstu atslēgu. Tu uzkāp uz 4. Stāvu ar smagām somām. Tu attaistās jaubanās durvis un tu ieej savā istabā. Bet tu gribi pagulēt, ja tu esi noguls, gara diena bija. Tu apgulies un tu dzird, ka tavs kaimiņš bļauca ēsā. Un tu nevari aizmigt. Tu tāds, fuck it, es aiziešu stoleti nodirsties, tā rīktīga klucis dirsā ir. Tu aizēji stoleti, un tur ir rinda, un tu vienkārši raudi. Tātad kāds ir interjers kojās? Gulta, skapis, komode un galds. Vairāk tur nekā nav, pēc pārī nevajag. Ļoti, ļoti ekskluzīvos gadījumos tur ir mini fridž. Vai teikana, oh my god, teikana kojās. Starp citu, daudzās kojās pat neļauj nekāds teikans vai mini fridžs, vai ja jūs esat ļoti bagās, tad pat veļas mašīna nevar. Kā izdzīvot kojās un ko vajag, lai izdzīvot kojās? Pirmais, protams, ka ir nauda, lai tevi no turienes nahuj neizmestu, ja tev vajag maksāt par to, ka tu tur atrodies. Nākamais ir ēdiens. Ēdienu arī vajag pirkt pa naudu vai arī zakt, un tur vajag abos gadījumos skillu. Pirmkārt, lai nopelnītu naudu, un otrā gadījumā tev vajag iemācīties nozagt kaut kādas spēlmeņas. Nu, ne no veikalā, protams, no tiem, kas tos spēlmeņas nopirka un izvārīja. Jo nu neviens negrib pizdīt pelmeņus un bez tam pašam tos taisīt. Vēl, lai izdzīvot kojās, ir jāiemācās mazgāt veļa. Jo nu staigāt kā netīrs smirdīgs bomzis tur it kā drīkst un to daudzi dara, bet nu tas nav labi. Vēl, lai izdzīvot kojās, tev vajag mācīties, tātad jāgrindo mācības un labākajā gadījumā vēl jādabū stipendija, lai tev būtu vismaz kaut kāda nauda, lai samaksātu par tām pašām kojām vai paēst dabūtu. Ļoti vajag iekačāt komunikāciju ar citiem cilvēkiem, lai treidotu visādus sūdiņus. Pieņemsim, es tev iedošu roltons, tu man iedosi, bļaģ, maizes kukulīti, okei? Okay? Un pats galvenais, kas ir kojās, nevajag nodzerties, lai izdzīvot, nu, es ceru, ka jums tas nav jāskaidro. Kojās var sastapt ļoti daudz dažādus cilvēkus, inteliģentus, gudrus, kuri reāli mācās, vai arī dzērājus un vienkārši atsistus idiotus. Vēl bišķiņ parunājot par komunikāciju, būtu vēlams komunicēt arī ar sieviešu dzimtes pārstāvjiem, lai viņi jums kaut ko virtuvē normāli uztaisītu. Kojās ir daudz visādas ballītes un eventi, un ja jūs gribat ilgāk tajās kojās palikt vai vienkārši nodzīvot ilgāku dzīvi, tad labāk tādos nepiedalīties, bet nu ļoti bieži jūs tādos tik un tā tiksiet, jo nu, bļēt, kā var netikt kojās skalēt ballīt. Kojās ir arī sava NPC. Tātad pirmais, par ko es parunāšu, ir santehniķis. Viņš parasti vienkārši tīra podus vai nomaina radiatoru maksimums. Parasti viņš ir alkohola apreibumā un viņu vajag piebakstīt, lai viņš kaut ko sāktu darīt. Nākamais NPC kojās ir komendante. Tas ir pats galvenais NPC boss, jo viņš var tevi izmest no tām kojām vai arī ielikt labākā istabā vai sliktākā istabā. Jūs labākie draugi kojās būs prusaki un viņi tur ir daudz un dažādi. Lieli, mazi, ātri, lēni un tādi, kuri daudz ēd. Ja jums pēkšņi kojās pazūd daudz ēdienu, uzreiz nevainojiet savu kaimiņu resno, bet varbūt pasties, mums kāds prusaks tomēr ir. Bet, protams, daudz kaimiņi arī mēdz zakt ēdienu, un lai nosargātu ēdienu no zakšanas, vai kačāt vai nu UFC skillus, vai arī vienkārši slēpt ēdienu. Tad nākamais NPC ir apsargs. Viņš dara savu darbu, nelaiž visādas nepiedienīgās personas kojās, un ja tu esi alkohola apreibumā, tad tev arī īpaši neielaidīs. Tad citu, lai vakarā snīkotos ārā no kojām, nepietiek vienkārši iziet pa durvīm, ir dažkārt jāiet ārā pa logu, un tas nav īpaši labi. Ir viens dungeons kojās, kas ir ļoti svarīgs virtuve, un tur jūs iesat ļoti bieži, īpaši ziemā, kad vajag pieņemsiet kaut tēņu uzvārīt vai uzsildīt kebabu. Un kā arī es arī teicu, virtuvē noderēs kāds sieviešu dzimtes pārstāvis, un tāpēc vajag ar viņiem komunicēt. Ja jūs izdzīvosiet kojās, tad jums būs daudz vieglāk sadzīvēt, ticiet man, tas ļoti noder. Kojas nav nemaz tik sliktas, tur ir funny, tu iepazīsti daudz jaunas cilvēks un pats galvenais, tu paliec patstāvīgāks, kas ļoti noder tālākajā dzīvē. Labi, paldies visiem, kas skatījās šo brīnišķīgo video, atslēga grib, lai jūs uzspiežat laiku abonēt kanālu un uzrakstat komentāru, un es arī to ļoti gribu, tāpēc lūdzu izdariet. Un jā, paldies visiem, kas skatījās, atā!